Vakar sociālajos tīklos vairāk lietotāji pauda dziļu sašutumu, kā te tā var aizbarikādāts laukums pie brīvības pieminekļa un ne turistiem kāds skats, ne pašiem, kur iziet un vispār viss ir ļoti slikti. Tā var. Tā patiešām var, ja runa ir par to, ka brīvības pieminekļa pakājai notiks pasaules līmeņa ekstrēmās sporta pasākums. Tieši tā, un tas pulcēs ļoti daudz ekstrēmistu, tā var izteikties, ļoti daudz tiešām bezbailīgu, tas būtu precīzāk teikt, sportistu no daudzām valstīm. Tā skaitā arī piemīgs ir riteņbraucējus. Lai plašāk par to pastāstītu, mēs šobrīd arī pieslēgsimies šai norises vietai, proti brīvības pieminekļa pakājai. Tur atrodas šobrīd arī kolēģi Ilze Skudra. Labrīt, Ilze! Jā, labrīt, tik tiešām rīt te pulcēsies pasaules labākie BMX braucēji. Un šorīt man blakus Toms Siliņš. Labrīt! Labs rīts! Tad varbūt nedaudz pastāst par to, kas te rīt ir gaidāms. Kā redzam, pie paša brīvības pieminekļa notiek remontdarbi. Arī šeit mums šobrīd ir būvlaukums, bet jau pavisam drīz rītdien šis būs pilnvērtīgs, teiksim, tā sacensību laukums, kurā piedalīsies un savas, teiksim, prasmes atrādīs pasaulē labākie BMX freestyle sportisti. Šis Simple Summer Session pēc būtības ir uztverams kā sava veida pasaules čempionāts, ja tā mēs to varētu definēt, tieši BMX freestyle šajā te sporta veidā, jaunajā dinamiskajā sporta veidā. Nu, jaunais ar vairs nebūtu īsti pareizi teikt, tomēr 30 gadu azotē. Pašam Simple Session savukārt 17 gadu azotē, un tas ir viens no prestižākajiem pasākumiem, šāda veida sacīkšu pasākumiem pasaulē. Un, nu, prieks uzņemt pie mums Rīgā. Jā, gribēju jautāt tad par dalībnieku pulku pašmāju, varbūt nosaukt pāris sportistus un arī kādu pasaules mēroga grandi te rīt būs redzami. Mums pēc būtības ir ļoti daudz pasaules, teiksim, tādi aktuālākie vārdi šobrīd, un ir arī pāris dzīves leģendas, nu, kas, teiksim, tā piediens, jebkurās augsts līmeņa sacensībās ir pieckārtēji zelta medaļu ieguvēji gan citās, teiksim, tā ļoti iespaidīgās sacensībās no Amerikas Savienotajām valstīm, gan arī atkārtot, teiksim, tā Simple Session čempioni būs ieradušies šeit. No pašmāju dalībniekiem, jā, ir izieti dažādi sūri, grūti kvalifikācijas posmi, un mums šobrīd ir 9 dalībnieki, 9 labākie puiši, kuri, teiksim tā, šādā te starptautiskā platformā viņam līdz šim vēl nav bijis īsti iespēja pierādīt sev lielai daļai. Liela daļa jau ir pieredzējusi arī, bet, nu, katrā gadījumā, es domāju, pēc šī pasākuma mēs šos te vārdus dzirdēsim arvien biežāk un skaļāk. Jā. Kā tiks vērtēti dalībnieki? Ir kādi kritēriji, varbūt galvenos var nosaukt? Pēc būtības sacensības dalīsies divās disciplīnās. Attīstoties BMX freestyle kā sporta veidam, ir, teiksim, tā izkristalizējušās dažādas disciplīnas, un šogad šeit mēs redzēsim BMX park sacensības un BMX street sacensības. BMX park ir viss tas, ko jūs sagaidat no šīm te lielajām rampām mums apkārt, tātad augsta amplitūda, liels ātrums, akrobātiski iespaidīgi triki. Savukārt BMX street ir mazliet savādāka disciplīna, kur uzsvars tiek likts tieši uz dažādām pilsētvidē sastopamiem elementiem. Teiksim, lūk, mēs redzam margas, slīpumiņu, visādas apmalītes. Tas viss vairāk tiek orientēts uz tādu tehniskāku un, es pat teiktu, savā ziņā sarežģītāku braukšanu. Kā ir ar laika apstākļiem? Cik svarīgi ir tie, lai sacensības noritētu droši, varbūt pat tā var teikt, jo triki, es saprotu, brīžiem ir visai ekstrēmi? Tieši tā. Un, nu, lietas gadījumā, teiksim tā, startēt mēs nevaram, jo jebkura veida, teiksim, slidena virsma šeit skateparkā, tas rada vēl paaugstina šo te bīstamības pakāpi, un sportisti ir profesionāļi, bet, nu, lietas laikā nekas nav paredzams. Līdz ar to mēģināsim visu sarunāt ar lietus kungu, un gan jau, ka nebūs, gan jau, ka sestdiena būs skaista un saulaina, un viss būs tieši tā, kā vajag. Tātad, cikos rīt te jānāk un jāskatās šie te, nu, īstenībā pasaules mēroga zvaigznes? Pasākums ir par brīvu un ierasties, var teiksim, visas dienas garumā, bet sacensības mēs sāksim 1:00, tā ka būtu vēlams ierasties mazliet ātrāk, un līdz 9:00 mēs ceram apbalvot jau dienas uzvarētājs.